Mani sauc Miķels Baštiks, un šis ir Asketika podkāsts, kurā runājam par to, kā izveidot spēcīgus zīmolus. Šajā epizodē tiekamies ar Madara Cosmetics līdzdibinātāju Lotu Tīsenkopu un runājam par to, kā veiksmīgiem augošiem zīmoliem noturēt konsekvenci un kur atrast vietu jauniem eksperimentiem. Pastāst par Agile. Agile mums ir, tikko mēs esam sākuši strādāt pēc tā, oficiāli izgājuma apmācības. Praktiski tas nozīmē tādu, centrēšanos pēc cita principa. Centrēšanos nevis ap kādu, komandu, viena komanda izpilda kaut kādu konkrētu savas komandas uzdevumu, bet tā ir, visas tā kā organizācijas centrā nostājās uzdevums, mērķis, strateģiskais mērķis, uzdevums, un tad ap šo uzdevumu savalkās cilvēki, kas to var izpildīt, kas ir no ļoti dažādām komandām, un tur vairs nedarbojās tāda kā klasiskā hierarhija, bet visi savalkās ap kopo, kas prasās tikt izdarīts. Tā, tas Agile piegājiens atbrīvo vietu laikā šiem cilvēkiem, lai tas uzdevums tiktu izdarīts diezgan mazā nogrieznī, laika nogrieznī. Dienās vai mēnešos? Drīzāk nedēļās, varbūt mēnesī. Un tā metode ir ļoti strukturēta, vismaz tā kā mūsu uzņēmums to ir apguvis, mācījies. Un tas ir, tas pamatprincips ir tāds, ka mums ir uzdevums, un mums ir kāds šis uzdevums saimnieks, kas īstenībā pārstāv to visu, kas ir ārpus komandas, ārpus uzņēmumu, tirgu, cilvēku, kam mēs to darām. Pārstāv to vajadzību, to klientu pusi, cilvēku pusi, lietotāju pusi. Un tad šis saimnieks, kas pārstāv, kas zina to, kā īstenībā, ko gribam no lietotāju puses, viņš dod uzdevumus, kas komandai ir jādara, un tad komanda pati voluntē, es to varētu. Un tiek izprasts, kas ir jādara, kāda resursa nepieciešama, un saliekam soli pa solim, un tas soli pa solim ir nevis kaut kad pēc nedēļas, bet reāli ir katru dienu mazi laika nogrieznīši, 10 minūtes, 5 minūtes, 20 minūtes, tā kā dakteri no rīta, ja tajās 5 minūtēs apdētojam, cik ir izdarīts, un maziem solīšiem, cik tālu tikts, ko mēs koriģējam, lai pēc nedēļas jau mēs būtu nevis tikai jau ievaigojuši tajā jautājumā, bet jau reāli mazie solīši būtu izdarīti. Tas piegājiens ir reāli soli pa solim koncentrēties katru dienu uz šo risināmo uzdevumu. Tas no tāda kaut kāda liela, tiek saskaldīts mazos apēdamos ikdienā gabaliņos. Pēc mēneša mēs nosakam jaunu, Agile projekta, nezinu, kā latviešu soli pa solim vai kaut kā soli pa solim. Ir svarīgi projektu noslēgt, saprast, paskatīties, apstāties pie kafijas, pie tējas, pie vīna, uz atpakaļ paskatīties, kas bija labi, kas nebija labi, kur mums sabruka nervi, kur mēs kaut ko izdarījām, lieki, un ļoti analizēt retrospektīvā. Tā arī tas saucās retrospektīvā, retro sapulcīta, retro tādā brīvā stilā, lai cilvēki atbrīvotos un tiešām par problēmām atklāt, stāstītu, analizēt tādā tiešām brīvā atmosfērā, kurā mēs tās problēmas nebaidamies, kas tāda brīva. Un skatāmies, un tikai pēc tam sākam nākamo šo te sprintu, nākamo posmu. Noslēdzam, atbrīvojamies, analizējam, novērtējam, un ar šiem secinājumiem ejam nākamajā. Un to mēs esam iesākuši šogad. Man ir vairāki tādi projekti, divi nozīmīgi projekti, kas ir arī secinājums, ka uzņēmums un komandas nevar uzņemties bezgalīgi daudz šos Agile projektus, jo citādi tiešām Agile paliek par fragile, un mēs vienkārši vairs nespēju, jo tur ir temps, tur ir tāds, kā sprintā, tur ir iespriekšana, tur tā. Tas notiek paralēli tādiem tekošiem darbiem. Tas notiek paralēli tekošiem darbiem, jā.
cik mēs mācījāmies, šis ir ļoti, ļoti piemērots dažādiem izstrādes darbiem, jo oriģināli Agile, manuprāt, ir veidojies no programmatūru izstrādes, tā kā kāds, kas pārstāv klientu, jeb lietotāju, un tad ātri sagrupējamies, ātri izdomājam, ātri eksperimentējam, negaidām, kamēr tas kods būs līdz perfektumam izstrādāts. Testējam, lietojam, prasam lietotājiem secināt. Tā kā mazos saskaldīts, mazos tā garā baltmaize, strateģiskā, grūti aptveramā, bezgalīgā un neredzamā. Bagāti veicās, viņi tiek saskaldīti pa kapaliņiem. Kāpēc jūs to sākat? Kur radās tā vajadzība? Jūs jau neesat jauns uzņēmums. Jā, tā kā, Madara tiešām 17 gadus, mēs tagad jau 17 taisi. 18 taisi. Man ir skaidri tā. 17 gadus mēs strādājam, un tā vajadzība radās, lai mēs varētu palielināt izpildes jaudu, izpildes kapacitāti. Tā kā tiešām šo te spēju ne tikai saprast strateģiski, kas ir jādara, bet reāli izdarīt. Tā kā gatavu. Un komandai tā kā augot, sākot no burtiski pāris cilvēkiem 2006. Gadā, teiksim, kur viss notiek tādā, tā komunikācija ir bez vārdiem, tur nav prezentācijas viens otram jātais, tur viss tā kā notiek un ir saprotams, zināms, kopējie principi, nerakstīti, neapzināti, un viss tā kā, viss ir skaidrs visiem, viss process. Tas ir, teiksim, tas sākuma, tas startup modelis. Mēs sēžam visi garažā, pazemes laboratorijā kaut kur, Pārdaugavas kaut kādā tur galā, un visi dara visu, visi zina visu, visi ir absolūti uz vienas līnijas, uz vienu vieļu. Augot, komandai augot, ir skaidrs, ka tā komunikācija drusku mainās. Ļoti mainās, kad komanda sasniedz 100-150 cilvēkus. Tas procesi, komunikācijas, tie mūsturi, kurš ko cik bieži satiek mani, kurš kā ar ko mainās. Vairs nav tāda, teiksim, automātiskā tā komunikācija. Ir drusciņi tā kā jāsaliek pa kastītēm, pa procedūrām, bet arī tas ir nepārspīlējot, lai neaizietu tādā korporatīvā smagnējībā, lēnumā, no kura, teiksim, man, kas ir tāds uzņēmēja tipa cilvēks, ļoti baļu. Pārāk smagnēja, korporatīva, birokrātiska struktūra, vai ne? Un ir tā zeles uzņēmumu attīstības līkne, varbūt ir dzirdēts. Tas ir tā kā startups, tad ir izaugsme, tad ir, un tik līdz sākās birokrātija, aristokrātija, nākamais ir kas posms, ne? Uz leju. Nāve, korporatīvā nāve. Bet, protams, ka tā kā komandai augot, šī struktūra ir nepieciešama. Un skaidrs, ka ar vien lielāku kļūstot, teiksim, tā gremošanas sistēma paliek nedaudz lēnāka, jo ir daudz lielāks organisms. Un šis agile mums šķiet tāda iespēja, ka mēs atkal uz konkrētu projektu kļūstam mazi startupīgi. Tādi mazi. Startupīgi, visi visu zina, katru dienu visi apdeitojās, mēneša beigās, kur ir? Updates ir sazvans, vai tas ir kāds iesūdz nelielāks? Tas updates, tā ir runāšana, jā, tā ir runāšana, sazvans vai tikšanās, skatoties, ar tie, kuriem tiešām tā kā, ne visi no šīs te mazās mikro agile komandītes ir iesaistīti, teiksim, visu laiku, viss ir atkarīgs no uzdevuma, piemēram, jums ir nepieciešams, kvalitātes cilvēks, kas pārbauda, vai tiešām visu, ko mēs drukāsim, vai tiešām tas atbilst visām pasaules kosmētikas likumdošanām. Nav tā, ka viņam katru dienu būtu jāsazvanās, visam jāsako, bet šis te agile saimnieks vai saimniece, tad viņa attiecīgi, viņš ir sākumā, saprot, kas ir jādara, un tad, kad mums ir sataisīts kaut kas, ko viņam atrādīt, viņš ir klātesošs, un tad tajā pašā ritmiņā, tempā pieslēdzās. Tas ir jauniem produktiem, jauniem inovatīviem. Tas ļoti, tā kā mums tas šobrīd tādā
mēs esam pirmos mēnešus ar to tā ļoti strukturēti oficiāli darbojamies, un mums ir divi projekti lielie. Viens ir, kas ir saistīts ar jaunu produktu izstrādi, un otrs, kas ir saistīts ar jaunu klientu piesaisti tādā ļoti jaunā veidā, kādu mēs līdz šim neesam darījuši. Okay. Kā tu vispār tagad atrod to līdzsvaru starp esošo jau produktu portfeļu, vienkārši turpināt viņus nest tirgu un jaunu autori atrast, un tad atkal inovēt, taisīt jaunas lietas, kaut ko meklēt, jaunas produktus, jaunas kategorijas? Tas ir ļoti, ļoti labs jautājums, ir kā vienkāršs jautājums, vai ne? Tas līdzsvars ir īstenībā ļoti svarīgs, respektīvi ļoti svarīgi eksperimentēt, tā kā šo inovācijas pusi eksperimentēt, bet ir tikpat svarīgi, iespējams, pat vēl svarīgāk, nostiprināt tās pāris lietas, kas ir uzņēmumam vai produktu sortimentam vai zīmolam fundamentālas. Respektīvi, to salīdzināt ar cilvēku, tad ir ļoti svarīgi tas mugurkauls, skelets, viņu, vai tas ir tie muskuļi, ja es ar sportu drusku tikai nodarbojos. Es esmu dzirdējis, ka cilvēki to core trenē, ja? Kaut kā core, kā tie treniņi latviski saucas. Iekšējie muskuļi, jā, tas ne tas skelets, bet tas iekšējais, tas, kas ir tas pamats, kas tur visu citu. Ir ļoti svarīgi apzināties, kas ir tas, kas ir mūsu fundamentālie pīlāri, vērtību ziņā, sortimenta ziņā, zīmolā, pīlāri un tā tālāk. Un tos ir ļoti, ļoti svarīgi neatstāt novārtā, tad ko attīstīt, atkārtot. Un tā 17, 20 un 15 gadus, tas ir tas unikālais, tas DNS, kas pārtop par to, ko cilvēki atpazīst, kas tā pārtop par mantojumu, par tādu šo tiešām pamatu. Bet tāpat laikā svarīgi nepalikt par dinozauru. Un nepalaist garām, ka pasaulē ir nobirušas, ja nokrituši jau divas milzīgas lietusgāzes, ūdenskritumi vai zemestrīces vai tas, un jau ir izmainījies tiešām ļoti daudz, kas ir cita paudze ienākusi, citi pārdošanas mehānismi ienākuši, citas uzvedības ienākušas. Svarīgi arī to pulsu ļoti, ļoti just un turēt, un attiecīgi tur tās ir tās divas lietas, tas core, un tad attiecīgi novalkot nagus aktuālajā krāsā. Tās ir divas ļoti pretējas lietas. Sevišķi, ka tas uzņēmēji tipu cilvēks, kam patīk visu laiku kaut ko jaunu, ķimerēties, meklēt un rosīties, tad tev ir pēc 10, 15, 17 gadiem kā noturēt uzmanības to, kas ir tas pats. Tas jau ir apnicis, vai ne? Un interesanti, ka mēs tieši Madarā nesen par šo ļoti, ļoti diskutējām. Un tad mums ir vairāki ļoti patīk viens grāmatas fragments, ko mūsu mārketinga vadītāji iesūtīja mūsu komunikācijas čatiņā. Es nemācīšu angliski, kas ir bet es latviski. Nemaini savu reklāmu tad, kad tev tā ir apnikusi. Tu nemaini savu reklāmu tad, kad taviem kolēģiem viņa ir apnikusi. Tu nemaini savu reklāmu tad, kad taviem draugiem viņa ir apnikusi. Tu maini savu reklāmu tad, kad tā ir apnikusi taviem klientiem. Un, to izturēt to līniju, kā nenovirzīties no sava tā pamata ceļa bezgalīgās inovācijas izklaidēs, tas ir ļoti, ļoti tāds strateģisks, fundamentāls uzdevums iet cauri, jo tas ir dažkārt paliek garlaicīgi. Ja? Bet, ja mēs gribam izaudzēt kādu rožu krūmu, ja? Neiet man ar tā rozē, neiet, bet kaut kas tur augstāk, bet ko es esmu mēģinājusi saprast, vai vīnu kokus es mēģinu arī audzēt siltumnīcā. Šobrīd mēģināšu iestāt. Jā, redz, kas tur ir svarīgi. Un man tiešām ir 4 vīnu krūmi siltumnīcā.
Un viņus ir jāgriež. Zariņu nost, lai izveidojās stumbrs. Stumbrs, pa kuru, kur visas nāk, visas sulas, visas varības vielas nāk pa stumbru. Ir stumbrs un 2 ļoti spēcīgi zariņi no kokām, no kuriem katru sezonu tad izaug mazie zariņi, uz kuriem veidojās augi. Lūk, tad tie 3 vīno kokiem es apmēram sapratu, labi, šis tāds maziņš zariņš, to es nogriežu. Vienam kokam ir 3 skaisti zariņi, es atstāju 3, un 6, nevar nogriezt šo, ne, visus 3 es atstāju. Un nākamajā gadā, viņi visi tādi smuki kokaini izauga. Nākamajā gadā tiem vīno kokiem, kuriem es atstāju tikai 2 tos pamatzārus, veidot to vainagu pēc tiem daudzums pareiziem principiem. Bija šī tāds lokas, un tiešām reāli saldas, superīgi lielas un garšīgas. Tam bija maziņas un maz. Tam, kam bija tie 3 zari, jo tas spēku sadalījums izklīst un nav vairs tā mugurkaula, kas notur. Un es domāju, uzņēmumu veidojot, portfeli veidot, zīmolu veidot, ir ļoti, ļoti svarīgi turēt fokus uz centrālo elementu, bet ir tikpat svarīgi, protams, nepalikt 90. un gaidīt, ka tie 90. kļūs aktuāli atkal. Kā tu notur to, arī sajust to auditorijas pulsu? Kā tu sev to ikdienā dari? Kā tu uztver, kas, es teiktu, jau pagājuši 15-17 gadu tā auditorija tagad arī ir, sākotnējā, protams, ir līdzi, bet arī jauna nāk klāt. Kā tu vēro tavas tā auditoriju? Man ir ļoti personīgā metode, bet katram viņi ir citādāk arī mūsu uzņēmumā. Katrai, pārdošanas komandai, mārketinga komandai, katram viņi ir drusciņi citādāk un individuāli. Man personīgi tas ir caur, es skatos ļoti daudz, tas arī nav līdz galam pareizi. Es caur sevi skatos, kā mainās mani paradumi, ko es novēroju, esot reāli ārā laukā, ceļojumos, tirgu. Skatos, kā cilvēki, kā iepērkās, kā viņi paradumi mainās, ko mani draugi dara. Caur to es piedzīvoju, vai cenšos piedzīvot. Man ļoti daudz kas interesē, es kaut kā to labprāt izmēģinu, piedzīvoju, caur to es iegūstu daudz informācijas. Attiecīgi, cilvēkiem, kas ir pārdošanas komandē, ļoti daudz informācijas nāk no sarunām ar klientiem, no sarunām ar partneriem. Protams, mums arī strukturēts pieejas, kur reāli mēs skatāmies tendences, kas veidojās gan no tādiem oficiāliem apskatiem, gan arī veidojot atsevišķi tādas, tendenču sapulces, kā piemēram mums ir tāds, tendenču failtiņš, kur mēs metam visu iekšā, čatiņš, viss, kas ir interesants, paskatieties šeit un paskatieties izstādi, un tad ir tur un paskatieties, kā tāda zīmola tiek ielādīta, kā laist tirgu, un vēl šis, tad tas sabirs tādā diezgan nestrukturētā veidā, un tad, piemēram, reizi gadā mēs to visu apskatām, secinām, izdarām kādu 1-2 secinājumus, kas mums ir interesanti, varbūt, ko mēs varētu īstenībā integrēt. Tā ir tāda lieta, gan nestrukturēta, katram individuāli, gan arī ir svarīgi to strukturēt, pievērst tam uzmanību, dot laiku, dot vērību, kas tad mums ir mainījies, ko mēs novērojam, kādus impulsus mēs novērojam. Pirms tas vēl tiek rakstīts lielos reportos, jo tad jau tā ir sen jau kā ļoti sen noticies. Jūs tirgoties 11 valstīs, pa visu pasauli. Vai tu redzi, ka tās lietas, tie insighti, kas ir un kādēļ cilvēkiem interesē Madara kā zīmols, ir kaut kādas fundamentāls lietas viscaur pasaulē, vai tomēr katram reģionam interesē citas lietas par jūsu zīmolu? Es domāju, ka tās fundamentālās lietas ir tas skelets. Vērtībās, produktu kvalitātē, zīmola komunikācijas pīlāros īstenībā pārklājās. Viņas ir, vērtības mums ir ļoti, ļoti svarīga zinātne, daba, ilgtspēja, daba, ilgtspēja, cilvēks, šādi dzīve patiesa, cilvēks cilvēkam,
pieeja. Kā strādāt nevis kā tādu vienkārši biznesa mehāniku veidot, bet patiešām radīt kaut ko jēgpilnu, vērtīgu, kas cilvēkam tā kā reāli maina, palīdz, liek justies labi un, teiksim, šīs te pamatvērtības. Zīmola ziņā mēs nesam ļoti šo unikālo Latvijā redzamo to cilvēku saikni ar dabu, vai ne? Mēs visi zinām, ko nozīmē aizbraukt nopeldēties, ko aizbraukt mežā sēnes salasīt, un ko nozīmē ielikt kaut svaigu gaisu, kurš mēdz darīt dabā, un tur tiešām ir šis cilvēku un dabas tāds sens, tāds autentisks, patiesas attiecības. 3 stundas, ja pastaigā pa dabu, pa mežu, tur kaut kas notiek, maģiska saikne tiek atjaunos. Šis ir tāds ļoti, ļoti emocionāli centrāls moments. Tas ir vienlīdz svarīgi, vai mēs dzīvojam Latvijā, vai Somijā, vai Francijā, vai Vācijā, pilsētā vai ārpus pilsētas. Un šī arhaiskā nabasaite ar dabu visiem ir svarīga, visiem resonē. Kā vispār izskatās šobrīd šajā sezonā tavs darba? Cik tu pati izvēlies no visiem projektiem, kur pieslēgties, ja tev ir kaut kāds sistēma, kur tev ir jābūt klāt, vai tu vienkārši tā skanē visu un tad atrast savu vietu? Jā, es gan skanēju, gan arī, es esmu daļa no vadības strateģiskās komandas. Un mēs strādājam pēc stratēģijas, ko mēs esam izstrādājuši dažādi cilvēki no dažādām nodaļām kopā. Tas nav noteikti kā viena cilvēka šovs. Esam stratēģiski nolikuši. Šie un šie ir mūsu šī gada jautājumi. Un katrā jautājumā mums ir kāds atbildīgais, kuram viss uzņēmums palīdz to jautājumu, to stratēģisko fokusu, izvest reāls dzīvēs, izpildīt visus tos mērķus. Saucamos tos KPI, vai ne? Katru mērķi ir jābūt ļoti skaidri uzrakstītam. Gribam tik to un tā, un šādi mēs to saprotam, nomēram, un tad tam cilvēkam viss bišķis proks, tad palīdz to reāli praktiski izveidot. Un tad tajās komandās, kuras var būt noderīgi, tajos burbulīšos, tajos es piedalos. Arī visa uzņēmuma struktūra. Mēs īstenībā šogad pārzīmējam. Parasti mēs esam tā kā publisks uzņēmums, biežāk kotēts uzņēmums, un tad uzņēmuma auditē, un tad šogad auditoriem skaidrojām, ka mēs strādājam vairāk kā nevis klasiskā schēma, boss, nodaļu bossi, tad ir vēl apakšnodaļu bossi un tā tālāk. Bet mēs ir kā bitītes. Mums ir uzdevums tāds, tāds šogad, par ko mēs esam kopīgi vienojušies, kopīgi viens otram tā kā, izskaidrojuši, kolēģiem izskaidrojuši. Un tad viss mēs kā strūpiņš, neskatoties no nodaļām, attiecīgi palīdzam tur, kur mums ir jāpieslēdzās tieši šo fokusa uzdevumu realizācijai. To pamatu kora uzdevumu realizācijai. Tu minēji to, ka izveidot uzņēmumu ir viegli. Tas kādā veidā saistās ar to, ko teici, ka tev arī dabīgi interesē tās vietas, kur ir kaut kas jauns, kur priekšā vai nu tukšums vai grausts. Bet, kad noturēt to konsekvenci un attīstību, ir tas tā grūtākā daļa. Tu var nedaudz paplast vaļā to. Mēs ar manu dēlu, Arli, mēs trenējamies bungu spēlē. Tas kā vulkānās augstiem bungus, un tad viņam ļoti apsanāk. Un tad viņam prasa, vai tad tas sleps ir jāsit ar stingru plaukstu vai ar tādu vaļīgu plaukstu? Viņš saka, abi. 11 gadi. Tad paralēls vēlkot, kā izveidot uzņēmumu ir gan ļoti grūti, gan arī viegli, jo nav nekā grūti. Tāpēc dzejnieku vārdiem tā ir jāsaka, vai ne, ka tu veido no nekā. Ir patiešām tā kā ir tukšs lauks, ir varbūt kāda ideja vai tirgus tendence vai augošs tirgus, vai tev pašam ir vajadzīgi, ka tev nav ko ēst, nav ko dzert, nav ko ģēt mugurā, nav neviena interesanta žurnāla, ko lasīt, nav neviena interesanta podkāstu, ko klausīties. Tā kā tu dari vienkārši sev, jo tas tev ir vajadzīgs. Dažādas tās, embrīkoņu ieejas tajā
kāpēc mēs kaut ko sākam darīt. Tas, teiksim, tas pirmais impulss, kāpēc mēs sākam darīt, ir ļoti, ļoti svarīgs. Jo es esmu tāds tā kā cilvēks, man ir svarīgi, lai forši, ko es daru, lai man patīk, un lai tam ir jēga kā plašākai pasaulē. Tādā pavisam sausā biznesa idejā man varbūt ir mazāk interese piedalīties, bet man patīk, ja es redzu jēgu. Tā jēga var būt lieliska komanda, tā jēga var būt reāli vajadzīga tirgū, vai man vajadzīga, man kā izlīguma. Lūk, ja šis pirmais punkts ir, tad nākamais, kas ir tāds izaicinājums. Es varbūt tā kā super ezotēriski teikšu, ja? Bet ir reāli kaut kā ap to ideju, ap to tukšumu reāli jāsavalk enerģija. Reāli, es pilnīgi tā fiziski strādāju pie kāda jauna projekta. Šobrīd man ir vairāk tādi projekti, kas tā kā ir procesā, ir reāli jāsavalk enerģija. Pirmkārt, jādomā par to, jāiet pietlīdzīgi produkti, jāsāk viņi tā kā dzīvot tajā nozarē, jāsāk, iespējams, runāt ar draugiem, kolēģiem, vienkārši parunāties, padzert kafiju par to jautājumu. Jo es esmu pilnīgi pret to, ja man ir tāda idejas, par viņu nerunāju. Man liekas, tas ir kaut kā nepareizi lieki, jo tu neizmanto resursus, to, ka tā kā iespējams daudz cilvēki apkārt var lietot tādu vērtīgu kontaktu. Un tad sākās tāda, pašparasti tas ir kā cilvēka atrašana, izstāstīšana, kā varētu būt, redz, kur ir šāda vajadzīga, un mēs varētu šādi uztaisīt. Bet varbūt mēs šādi varētu uztaisīt, ieraudzīt to iespēju pēc gadiem 5 vai 10, kur mēs varētu nonākt un tā kā ar cilvēkiem kopā, to runājot, saprast, varbūt kāds tiešām vēlas būt no šīs idejas daļa, komandas daļa. Un tā tas pamazām sāka aglomerēties, veidoties, savilkties. Atnāk, viss tā kā vajadzīgie resursi kaut kādā veidā sanāk kopā. Jā, tas tiešām varbūt tā ir drusku ezotēriski, bet tā manā praksē tas ir strādājis. Es uzņēmu vienam, uztam otram, trešais, man pasaka, man vēl jāpastam tam. Un tas izrādās brīnišķīgs cilvēks, un tas brīnišķīgais cilvēks vēl līdz vienam brīnišķīgam cilvēkam man aizved. Un tā tas atklāti stāstot, komunicējot, uzklausot tā kritiku, bet dzirdot īsto kritiku no kritikas, kas nav jādzird, bet arī jāšķir. Un tad pamazām sākam, un praktiski, protams, strādājot, atkal, piemēram, to jau agile, tā kā atsekojot reizi nedēļā, un tā tālāk, jo sistemātiskāk sākas strādājot, sāks kaut kas veidoties. Par to kritiku minēju un cilvēku viedokļiem, piemēram, daudziem Madara ir kā piemērs, ko skatīties. Ceļš Latvijā, maz uzņēmumu daudz skatās, kur Madara dara tā, vai tas bija tas jūsu ceļš. Kas ir tie piemēri, uz kuriem tu šobrīd kur tu esi savā ceļā, kur tu skaties? Vai cilvēki vai citi zīmoli, uzņēmēji? Sarežģīts jautājums, jo mēs, Madaras komandas ietvaros. Mēs ļoti daudz skatāmies, mēs tiešām vērojam, sekojam, vērtējam diezgan daudzus. Es tādu varbūt vienu man tā tiešām grūti varbūt izcelt. Ja man atkal personīgi, jāsaka, tas man personīgi iedvesmo. Es varētu, man ļoti rezumē, droši vien visiem, kuram nerezumē, Marina Abramoviča. Viņa spēja vienkārši tā kā redzēt tur, neskatoties to, ka viens sien priekšā, otrs sien priekšā, trešā sien priekšā, vienkārši mēs tur būsim. Tas man sāk ļoti tāda skaidrība, ļoti tāda, ne tā nav pat mērķtiecīga, tā ir tāda vienkārši vektora sajūta. Skaidrs, ka tas nav iespējams. Tagad pie viena projekta, kuras atkal garāžā darbojos. Visi, kas ir 30 gadus industrijā strādājuši,
Tas nav iespējams. Nē, ar šo nevar savienot. Un tad man ļoti tā nāk tā sajūta, ko es arī iegūstu no Marinas Abramovičas. Vienkārši tā kā tu. Labi, nav iespējams. Nu, reāli būsim tur. Un kā var būt? Jā. Nezinu, kā to panākt, ka tev ir apkārt visādi kritika un komentāri. Un cilvēki, kas labi gribot to stāst, ko var, ko nevar. Kā uztvert to skaidrību? Tāpat nav tāda kā tehniska skaidrība. Skaidrs, ka es pieņemšu vēju. Jā, droši. Tā nav tehniska skaidrība. Protams, ka uzsākot biznesu ir ļoti jāklausās. Visi tie, iespējams, tur pusi ir racionāli argumenti, kas tiešām ir vienkārši jāiefiltrē, jāpaklausās un jāatseko. Kas ir līdzīgi kā jāizpild likumdošanas prasības, dzīvot kādā valstī. Tas ir tādā līmenī. Tas, ko tiešām nav vērts klausīties, ir kaut kādi baigi pārņemtie komentāri. Vecā mamma uztraucās, ka tu pazaudēsi visu naudu. Vai kaut ko tam līdzīgi. Tas ir vispār paldies. Es esmu liela. Paldies, bet tie, teiksim, profesionālie komentāri, viņš ir vērts dzirdēt. Man ir tāds teiciens, nav jāklausa, bet vienmēr jāuzklausa. Vienmēr jāuzklausa, bet nav jāklausa vienmēr, jā. Tas ir tāds ļoti arī produktu izstrādē, jā. Mēs uzklausām, bet mēs klausām varbūt 10-20% gadījumā mēs klausām. Bet vienmēr uzklausām, jo vienmēr tur var būt kaut kas būtisks. Vienmēr kāds būtisks insights var būt, kas tā kā vienkārši muļķis būs, ja nedzirdēsi, ka tur viss kaut kas tiks aizliegts. Papīrs tiks aizliegts, tad nav jātais papīrs. Teiksim, tā, ja mēs nezinām, tas vienkārši kā humoru. Un savukārt tā vektora sajūta, ka mēs varēsim tur nonākt. Kā to raksturot tā tehniski, kā pie viņas nokļūt, es nezinu. Tas ir kaut kāda dzirksts, kaut kāda tāda kaislība, ka tu zini, ka tu varēsi un ka būs. Tā ir ļoti iekšēja sajūta. Iekšēja sajūta. Tā grūti viņas anatomija raksturot, bet man viņa divi tā ķermeniski, vai ne, ir tā, ka es redzu kaut ko, tā kā viņš no savas izturēt no šejienes, kaut kur 100 metrus priekšā, un tur tas būs tā kā iefokusēja. Tev ir tā iekšējā pārējā. Iekšējā tā sajūta, ja būs. Nebūs tur tā skaidrs, ka būs tāds sienas un nebūs viegli, un būs iespējams jāiet tur atpakaļ un riņķi apkārt, un iespējams tas ceļš izmainīsies un tā, bet Tu minējies šķiet jūs mājaslapā, ka saviem vecākiem gribētu pateikties par 2 lietām. Tu atceries par kurām? ne. Man ir ļoti daudz par ko pateikties. Viņi tev ir iedevuši radošumu un vēlmi rīkoties. Jā. Un tagad tas grūtais jautājums ir, kā to var iedot un kā tu redzi, kad to iedot saviem bērniem vai citu vecākiem, saviem bērniem. Kas ir tas, kā viņš šīs 2 lietas tev ielika? Visdrīzāk arī to spēju saredzēt to vektoru priekš, mēs viņu iet, tas arī visdrīzāk jau nāk no tā, kā viņi tev ir audzinājuši, ko viņi ļauši sev noticēt, sev saskatīt. Tu uzdod šobrīd grūtāko jautājumu, ka 3 bērnu mammai, kā audzināt bērnus, jo kādai mammam lokās, man liekas, vismaz es ar eksistenciālo vainas sajūtu, ka es nemāku tos bērnus audzināt. Bet ko es ļoti novērtēju kā bērns esot, ka man vienkārši liek mierā. Miers, jā. Man vienkārši liek mierā un ļauj man darboties, nekomentēt pārāk daudz. Tā kā komentāri man ir traucējuši ļoti, tā kā tāda kritika komentāri man drīzāk ir traucējuši, nekā tā kā es esmu ņēmusi viņus vērā un kaut kā labojusies. Tā. Kas rada to vēlmi rīkoties? Super dziļš jautājums. Man liekas, tur ir jāatšķir, ka vēlme
vēlme rīkoties rada, manuprāt, kā apziņas stāvoklis, kurā tu esi. Vēlme rīkoties var nākt no bailēm. Arī man kaut kādā posmā vēlme rīkoties ir nākusi no bailēm, kādām eksistenciālām bailēm. Vēlme rīkoties var nākt no tāda, nezinu, kaut kādiem mazvērtības komplekta, kā pierādīt sevi. Varbūt tās pašas parāds kaut kas tam līdzīgs. Arī man tas tā kaut kādā posmā ir bijis. Vēlme rīkoties var nākt no iedvesmas, ka gribās. Tā kā gribās. Un tā jau, to es arī tā kā, tas arī man ir raksturīgi, vienkārši ļoti gribās. Tā kā, nezinu, uzspīd saulīt, tu gribāsim braukt uz puķu veikalu, stādīt puķas atkal. Tā kā ir kaut kāds dabiskā, nezinu, tur vilkme, ka, gribās tās puķas stādīt, arī vēlme rīkoties gribās. Un tad, kad man tā vēlme rīkoties nāk no bailēm, es rīkojos diezgan biedīgā veidā. Tādā kā agresīvākā, bišķiņ tādā, gan sev, gan apkārtējiem, tāds bišķiņ tāda, bišķiņ karēvīgāk, jā. Pie krīzēm tas parādās ļoti bieži. Tā kā, nezinu tā. Tad tas vektors tāds ļoti stiprs un vienkārši braucam. Jā. Tad, kad ir tāds iedvesma, tad viņa ir tāda, paskatieties, kā varētu būt, aiziet, izdomājam, izdarām. Un tad viņa tāda maigāka un iedvesmojošāka tā vēlme rīkoties, cita garša. Cita vēlmē rīkoties ir cita garša. Tā es tam varētu atbildēt. No kāda stāvokļa izējot ir tā vēlme rīkoties. Un viņai tad izmainās tā garša, un tas process varbūt drusciņ ir citādāks. Vēlme rīkoties varbūt ir arī tāda, nezinu, pietiekoši neitrāla dažkārt. Ir vienkārši tāpēc, ka es tā daru. Tas ir mans process, tā ir mana rutīna, mana sistēma, manas paražas vai tie rituāli kaut kādi. Katru nedēļu pirmdienas ir tādas. Es pirmdienas ņemu pēc iespējas tukšas, lai viņas ir tādas kā tādas tukšās radošās dienas tieši kaut kam jaunam. Ko dari tajā dienās? Viss kaut ko jaunu. Bet tev palīdz tieši darbošanās, vai tu sēdi tādā tukšumā, klusumā? Es mēdzu arī sēdēt tukšumā, klusumā. Jo sēžot tukšumā, klusumā, man rodās tā iedvesma, tā dzirds, tā vēlme stādīt tās puķis. Pasēžot kādu laiku ar tēju vai kafiju klusumā, tā kā sēžu. Viss. Un viss ir vairs, es nevaru nosēdēt. Sāk gribēties kaut ko darīt. Un tāds nezinu, miera, tāds meditatīvs, kontemplatīvs stāvoklis, tāds kā neko nedarot. Man personīgi tas ir kā enerģijas avots. Tev ir daudz bērnu, tev ir augošs uzņēmums. Kā tu to vispār var ielikt vienā dienā iekšā? Paturpinot par to nekā nedarīšanu, brīnišķīgi. Es nekur nevaru atrast YouTube video, ko man viens cilvēks parādīja. Fizikas eksperiments. Par to, kādu trajektoriju bumbiņa nokļūst ātrāk pie mērķa. Tā viena trajektorija bija tā kā lineāri taisna. Tā kā kalniņš uz leju, bumbiņa virzās līdz mērķi. Otra trajektorija ir tā kā sinusoīda. Šāda, tā kā kalniņš lejā, kas ir 5 reizes garāk, pirms nekā taisnības vienkustība. Un skaidrs, ka intuitīvi tā kā liekas, viss pa taisno ātri. Lineāri. Bet nē, šādi tiek uzņemti tas pātrinājums, apgriezieni vai kāds pātrinājums. Tikdot lejā ceļoties augšā un bumbiņa nokļūst ātrāk pie mērķa. Man tas tik ļoti daudziem kompleksiem atbrīvot. Es varu tādas stundas mierīgi tur mirst, atkal mirst vai nebūs. Vienkārši sēdēt, neko nedarīt tukšumā, jo tajā tukšumā, tajā nosacīt lejā, ir īstenībā liels kaut kāds resurss, nomierināšanās, kaut kāds dziļums, un tad ir tāds ļoti konkrēts draiga moments. Kaut kā tā. Jūs bijāt viens no ratiem, joprojām esat viens no ratiem uzņēmumiem, kur pašā sākumā bija izdevies iekšā jau kā viens no līdzdibinātājiem. Bet tas bija apzināti, vai vienkārši sanāca,
Un kā tu redz, kā tas ir ietekmējis vispār to trajektoriju uz priekšu, kad jums ir šajā starp komandai jau bija cilvēks, kurš domā par zīmolu dizainu jau no pašu pirmās dienas? Jā, tas tiešām tā ir bijis. Un Liena Drāzniece, kas ir līdzstiprinātāja, ir principā izveidojusi identitāti gan Madaras zīmolu, gan citiem zīmoliem, ko mēs ražojam. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, kas ir tās pamatu kompetences. Un viņas patiešām tā kā, apzināt un turēt viņas ne pie sevis, bet tuvu klāt. Es gan uzreiz gribētu uzsvērt, ka tas ir dizains, dizains mārketings ir viena no ļoti būtiskām kompetencēm, bet tā ir tikai viena no. Ir arī citi tikpat svarīgi pīlāri. Ir produktu izstrāde, produktu ražošana, kas ir šis R&D, ražošana, izstrāde. Tā ir tikpat ļoti būtiska kompetence, ko mēs jau mēs sākām tiešām pagrīdes laboratorijā ārpaugavā. Jau no pirmās dienas, nevis outsourcējām, kaut kur citur pasūtījām, lai kāds Madaras produkts izstrādā, tad mēs tikai to dizainu pieliekam klāt. Bet gan tas dizains nāca autentiski, meklējot, savas latviskās dabas, latvisko sapņu interpretāciju, tulkošanu tādā, pasaulīgā valodā, gan produktu izstrādi, jo kāda jēga. Es runāju par to, ka man ļoti svarīgi tiešām jēgpilnu kaut ko radīt, un kāda jēga uzlīmēt jaunu uzlīmīt uz kaut kā, kas ir tas pats, kas simtiem citiem. Tad kā mēs izlaižam to būtisko posmu, ka mēs tiešām kaut ko jaunu, citādāk, jēgpilnāku radām no tīrām sastāvdaļām, bet tur ir klāt zinātne, tur ir viņš ir pamatots, ir efekts, ir pierādījumi un tā tālāk, izpēta, izstrādē, rezultāts. Ja nauda jau nopelnīt arī, protams, vienkārši... Nauda var nopelnīt ļoti vienkārši, vai ne? Pasūtot uzlīmēt jaunu uzlīmu un aizsākt. Nauda var nopelnīt vienkārši pareizi Excel saliekot. Ļoti, ļoti vienkārši. Ļoti pareizi Excel saliekot par naudu nopelnīt. Un, protams, padarbojoties drusciņi klātam Excel. Vēl viena ļoti būtiska kompetence ir produktu izstrāde, produktu dizains. Tas ir ļoti svarīgi. Bet tas ir viss notiek mūsu virtuvītē. Tas viss ir par mūsu mājiņu, par mūsu mīļo virtuvīti, kā mēs to zupiņu uzvāram un kā mēs uzklājam skaisti galdu. Bet svarīgi tajā restorānā aicināt klientu, kas ir pārdošana. Un pārdošanas faktors ir arī ļoti svarīgs pīlārs, kas ģenerē, tas ir arī jauniem uzņēmējiem. Ļoti svarīgi apzināties, ka nepietiek uztaisīt kaut ko brīnišķīgu, par ko es kaifoju un mani draugi. Ir svarīgi saprast, vai tas ir vēl kādam cilvēkam nepieciešams, un vai es to spēju arī parādīt vēl kādam cilvēkam. Jo ir tas mīts, ka tu uztaisīsi ļoti labu produktu, ka tev viņš pats rīkos uz lēm, un tev nebūs ne jāpārdod, bet kas. Nezinu, tad es labprāt pamācītos, kaut ko tādu ir izdarīt. Pārdošana un ļoti liels fokus uz pārdošanu ir ļoti būtiski. Un tas, manuprāt, ir nezinu, varbūt jaunā paudze, varbūt Latvijā ir citādāk, bet varbūt, ka latvieši nav karojuši, nav iekarojuši, un tirgus ir iekarošana, ir došanās vienkārši ārā. Tas ir tā kā, mēs nesēžam iekšā, mēs esam ārā, tur, kur ir tā kā veikalos mēdz būt, tur tajos backfaceos, vai ne, uz durtiņām uzrakstīts. Klienti ir tur ārā. Tā kā pārdošanas pīlārs nav tā, ka uzliek saražojot kaut ko, uzliekot smuku dizainu, tik inovatīvi, brīnišķīgi, bet nav tā, ka, man liekas, viņš aiziet no nezināmas vietas kaut kur pērikšņī. Var arī, protams, tā gadīties. No visas pieredzes, kas tev bijis tāds gados par pārdošanu, ir kāds tāds life lesson, ko tu esi priekš sevis paņēmis? Par pārdošanu? Par to, kā tikt tur ārā? Ir jāiet ārā. Ļoti vienkārši. Vienkārši ir jābūt ārā. Ļoti vienkārši. Nezinu, ko vēl, lai gudrāk pasaka. Vienkārši mēs ejam ārā, mēs runājam, mēs zvanam, mēs ejam uz tieši kontaktu,
Un varbūt ir svarīgi tāda spēt uzticēties ražotājiem, zīmolam, un tā uzticība ir iespējams ļoti veidojas par to, no tā, ka tu esi klāt. Ņemsim kā par piemēru tādu ļoti klasisku tirgu kā Vācija. Ja, vai ne, kur cilvēki viņiem svarīgi, ka tu esi uzticams. Vācieši tad uzticams produkts. Tad viņš tev redz pirmo gadu, viņš tev redz otro gadu, viņš redz trešo gadu, un 7. gadā viņš ar tevi jau ir gatavs jau sēsties pie galda un runāt. Teiksim tā, ka tu neesi pirmo, bet neesi viendienīgs, ka tas nav tāds kaut kāds pop-ups un tā. Citos tirgos, citi tirgi savukārt ir atvērti tādai pop-up pieejai un daudz dzīvāka interese un tā. Kāda vēl, teiksim, tāda, drusku varbūt pacietība. Pirmais ir vienkārši būt aktīvam, būt ārā. Nesēdēt virtuvē, bet iet ārā, ārā. Ļoti vienkārši princips. Otrs ir tā pacietība, kas ir drusku vajadzīga atkarībā no tirgus mentalitātes, no tirgus sentimenta. Katrai kultūrai drusku tas ir atšķirīgi. Trešais tāds lesson ir, tu nestāsti muļķības, tas, kas tu neesi. Stāsti tas, kas tu esi. Mēs stāstam Latvijas stāstu, Latvijas purva stāstu, Latvijas meža stāstu, pļavas stāstu, ezera stāstu. Tas ir tas, ko mēs stāstam, mūsu sastāvdaļas, mūsu formulas, mūsu cilvēki. Mēs nepārtaisimies, ka mēs būtu tagad no Kanādas vai no kaut kurienes vai no Labzemes. Mēs stāstam savu stāstu, jo cilvēki, teiksim, jau stāsta patiesumu, autentiskumu un kaut kā rezumē ar to, kas ir īsts. Jautājums, kādēļ tev liekas, ka daudz tādi mazie ziepju ražotāji, kosmētikas ražotāji, tepat Latvijā, Baltijā, atskatoties no tavas pieredzes, kad tu sāki? Kas ir tās lietas, kas jums, vai kombinācija no lietām, kas palīdzēja no tāda maza mājražotāja vai 3 cilvēku komandas izaugt līdz vairāk miljonu apgrozībām, kas varbūt ir tas trūkstošais elements, ka tur viens daudz maz cenšas un dara un mēģina, un viņi nespēja kaut kādam 1., 2., 3. līmenim tikt pāri. Es domāju, tas ir ļoti drīzāk jautājums par to, kā katrs par dzīves stilu, par dzīvesveidu. Un es jau pašā jautājumā labprāt gribētu to kaut kā izcelt, ka man šķiet, ka tāda maza uzņēmējdarbība ir vienkārši brīnišķīga. Nav tā, ka visiem būtu tagad jābūt 20 miljonu apgrozījumiem, 50 miljonu apgrozījumiem, 200 miljonu. 200 miljonu vēl ir tā kā vispār, ka tu sāc vispār no ūdens izlīst ārā pasaulē. Tā kā mēs vēl te mazās jūtības reģionā esam. 200 miljonu mēs sāksim bišķi kaut kur tur Daiguntim okeānā ielikt. Bet tas nav tā, ka tas ir priekšraksts visiem. Ir brīnišķīgi mazā uzņēmējdarbība, ja es spēju nodrošināt sevi, savu ģimeni. Un man bērni palīdz un nāk, un man tur brāļi, māsas, mēs kopā. Un, ja mēs spējam, ja mums tas apmierina, tas ir vienkārši brīnišķīgi. Tas dod daudz citas iespējas. Tas dod iespēju. Ja tomēr ir vēlme augt, tad attīstīties. Ja ir vēlme un augt un attīstīties, tad varbūt tas atgriežoties pie tiem vairākiem pīlāriem, ko mēs te runājam. Produkts, kas atbilst, kas pilda kaut ko, tiešām dod labumu cilvēkam. Ir vajadzīgi, tur ir vajadzīgi cilvēkam, ir vajadzīgs kaut kas labāk nekā ir šobrīd. Ir attiecīgi atbalstošie pīlāri, ir dizains, ir pārdošana, un, protams, arī tā, Excels arī sanāk, arī tas ir būtiski, lai Excels arī ir čikots. Un tas arī lai ir iespēja reinvestēt attīstībā, jo attīstība jau prasa visu laiku naudiņu. Protams, ka ir tādi lieli uzņēmumi, kas strādā pēc citiem principiem, kā unikorni, bet tāds klasiski uzņēmējdarbība prasa attīstību. Varbūt šie arī 4 tādi ļoti vienkāršas lietas, kas ir regulāri jāiečeko, katra visu laiku soli pa solim ejam uz priekšu.
mums ir produkts, vēl labāks produkts, kas mums tur ir pārdošana, labi dizains mums ir, kā tas dizains strādā, ko izdaram, ko piekoriģējam, Excels mums ir, ko daram ar Exceli, teiksim tā, soli pa solim, soli pa solim strādājam. Vēl viens, teiksim, vēl viena lieta, vēl viens pīlārs, par ko arī mēs šodien runājam, ir organizācija, ir attiecīgi komanda, ir tiešām cilvēki, kas ir motivēti un griboši, un kas tā kā aglomerējās ap vērtībām, ap tā produkta jēgu, teiksim, visa projekta jēgu, jo katra lieta, ko mēs darām, kaut kas šajā pasaulē ir jādara, vai ne? Un tad brīnišķīgi, ja viņi var tiešām dot kādu jēgu, piepildīt kādu vērtību. Ne tikai to Excel, bet arī kaut ko bišķiņ virs tā. Labs cilvēks, piesaistīt, tev ir jābūt skaidrai tad zīmola pamatvērtībām, tam stāstam, ko tu stāsti, lai tie labie cilvēki grib ar to zīmolu asociēties un savu laiku tur veltīt un iemīt. Jā, tā kā šiem 5 vai ne pīlāri, mēram, ko mēs tikko pieminējām. Vienkārši sistemātiski strādājot, ejot ārā, izmantojot telefonu un citas iespējas. Tikt pāri daudzām sienām, robežām. Paldies tev! Paldies tev! Paldies, ka klausījies! Un, ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tu droši vari arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.